Re, viss ēters ir te! Bet Baldonē izcilā kurdiriģenta Jāņa Dūmiņa 100. Gadskārtas atceres dziesmu svētkos piedalījās vairāk nekā 300 koristu no dažādiem Latvijas novadiem. Jānis Dūmiņš bija jaunu ideju meklētājs un realizētājs latviešu mūzikas vēsturē un izcils diriģents. Viņu kora dziedātāja diriģenta vietā uzlūkoja 53 gadus. Nedēļas nogalē Baldoni pieskantināja vairāk nekā 300 koristu. Dziesmas par godu izcilajam diriģentam, kurš 53 gadus bija dziesmu svētku virsdiriģents un goda virsdiriģents, skanēja dažādās vietās pilsētā. Ja tie saistās ar Dūmiņu vārdu, tas ir vienkārši vienreizēji. Bet es viņu atceros no bērnības, kā ļoti vienkārši cilvēku, kam nevajadzēja fraku mugurā, lai viņš būtu kā gara aristokrāts. Daudz gadu desmitus Dūmiņš stājās kora priekšā, bet šoreiz, atzīmējot izcilā diriģenta 100. Gadskārtu, svētku gājienu dalībnieki godināt diriģentu devās pie viņa pieminekļa Baldonas kapsētā. Nu, otra tāda nav. Es domāju, ka viņš bija izcils diriģents. Viņš varēja izdarīt jebko kori, un tas viņam iznāca dabīgi. Nu, reizēm viņš bija arī bišķi skarbāks, bet tā kā vajadzēja. Un kāds viņš bija tētis? Nu, arī diezgan stingrs tētis. Jā, viņš bija jauks un ļoti mīļš, bet arī reizē stingrs. Jānis Dūmiņš esot ieviests arī dažādus tehniskus uzlabojumus kora skanējumam, piemēram, līdz tam nepielietot elpošanas vingrinājumus. Jānis Dūmiņš seniors esot bijis Baldonietis 5. Paudzē. Tomēr viņa darba stilu joprojām atceras koristi visā Latvijā. No jaunības, no studenta dziesmu svētkiem Viļņā, kad bijām un dziedājām. Un tad viņi visi tie virsdiriģenti bija jauni un skaisti un smaidīgi, un mēs paši jauni. Tā bija vienkārši kosmos. Sēdējām eksāmenu komisijās un skatījāmies, kā top jaunie diriģenti. Un tad bija tāds, un viņš bija ļoti prasīgs, taisni muzikālā ziņā ļoti prasīgs, ne tik daudz tajā diriģēšanas tehnikā, bet taisni muzikālā ziņā, kādam jābūt ir diriģentam, kādam jābūt labi augstklases mūziķi. Svētu kulminācija bija kora kopkoncerts Zeme cilvēks dziesma, kurā izskanēja daudzas latviešu tautai nozīmīgas kora dziesmas. Korists cer, ka Jānim Dūmiņam veltītie dziesmu svētki varētu kļūt par jaunu tradīciju Baldonē. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.